Nu, neaprakstāmas emocijas un saspringums šovakar bija ikvienam, kas sekoja spēlē līdzi, bet jo īpaši tiem, kas sekoja šai cīņai klātienē. Un šobrīd mums tiešraidē pievienojas kolēģis Dāvids Freidenfelds, kurš atrodas pie arēnas Rīga. Labvakar, Dāvid! Kāda ir pēcspēles? Nu, nevarētu teikt pēcspēles gaisotne, jo spēle nav noslēgusies, bet kāda ir šobrīd gaisotne arēnā Rīga pie arēnas? Tā gaisotne ir tāda, kā spēle jau būtu beigusies, jo tas pats svarīgākais ir sasniegts. Latvijas izlase ir iekļuvusi ceturtdaļ finālā un dodas uz Tamperi. Bet ko gan es te varētu teikt, lai jaunieši pasaka, nu? Mēs esam cīnās finālā! Jā! Pirmkārt, mēs domājam, ka viņi vispār neuzvarēs, nekas nebūs. Mēs domājam, ka mēs zaudēsim tieši, bet es esmu šokā. Olis Balinskis, MVP! Labi, tu neticēji, bet pārējie ticēji? Ticējam. No pašās pirmās dienas mēs zinājam, ka mēs tiksim. Abo, labs gamaks! Nu jā, daudz vēl ir palikuši fanu zonā un arēna arī, protams, neviens nav pametis spēle turpinās, bet, nu, protams, tās emocijas ir un es domāju, šovakar arī Rīgas ielās būs ļoti, ļoti skaļi. Mēs arī dosimies atbalstītājiem līdzi un tad jau rītā apkoposim un parādīsim jums panorāmā. Jā, paldies, Dāvid. Protams, ka emocijas nenoplaks šovakar vēl ilgi, jo svarīgākais ir sasniegts. Latvija ir iekļuvusi ceturdaļ finālā. Un, protams, par to, kā šī spēle šobrīd turpinās, vairāk jūs uzzināsiet vēlāk pēc dažām minūtēm sporta ziņās. Bet tagad turpinām vēl ar citiem jaunumiem.